Re, viss ēters ir te! Kaut arī joprojām ir zināmi drošības riski, arvien vairāk ārvalstu vēstniecības atkal atgriežas Kīvā. Starp tām ir arī mūsu valsts vēstniecība, un Latvijas vēstnieks Ukrainā Ilgbars Kļava saka, diplomātu atgriešanās Kīvā nepārprotam ir signāls Krievijai par to, kurā pusē stāvam. Ar vēstnieku Boru Ģankā tikās mūsu filmēšanas grupa, žurnālists Gins Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Atrodamies Borodjankā, tikko bijām vizītē Bučā. Kādas jums ir sajūtas šeit ierodoties? Jā, es teicu pirmo reizi atzīšos. Un, protams, sajūtas ir tādas, kad nu, mēs fonā redzam to reālo Krievu pasauli. Tas, kāda viņa izskatās ar nu, civilās infrastruktūras drupām un sagrautām ēkām. Bet nu, arī tā ir realitāte. Tā ir realitāte, ko rada viens attiecīgs režīms, agresīvi noskaņots režīms, agresīvi noskaņots pret kaimiņiem, gatavs lietot brutālu militāru spēku, nu, lai pakļautu kaimiņos esošos tautas. Nu, katrā ziņā arī man tas ir kaut kāds nu, tīri, tādās reālās izjūtās kaut kas vēl nebijis. Esot šeit, runājot ar cilvēkiem šeit Kievas piepilsētās, kā jūs redzat, kā viņiem var palīdzēt? Jā, nu, mēs šodien no Latvijas tika piegādāta viena nu, svarīga krava, humanās palīdzības krava, kur iekšā bija nu, dažādas preces, kas nepieciešams ikdienā, jau sākot ar pārtikas precēm, un mums nu, vietējā administrācija un tie brīvprātīgie, kas ir pie šo te visu nepieciešamo mantu izdalīšanas iedzīvotājiem, viņi bija ļoti pateicīgi par to un teica, ka tas viss ir ļoti svarīgi, ieskaitot pat elementāras lietas, kas mums Latvijā liekas kaut kā gaļas konservi, piemēram, vai kaut kāds higiēnas preces, un tas viss ir cilvēkiem, kas ir nu, bez nekā palikuši, jā, bez jumta virs galvas, vai kas ir nu, atgriezušies tikko no bēgļu gaitām. Nu, tas ir ļoti svarīgi, lai viņi kaut kā ikdienas dzīvi varētu organizēt un paēdināt ģimenes locekļus, bērnus. Un tika atvest arī krāvu ar telefoniem, un arī tas ir svarīgi, jo nu, iebrucēji Krievu armiju, viņi bija ņēmuši nost telefons iedzīvotājiem, un daudz palika bez kaut kādām sazināšanās sakara iespējām, un tad attiecīgi arī nu, tas ir tāds atspaids vietiem iedzīvotājiem. Viņi ir ļoti pateicīgi par to, un es ceru, ka nu, balstoties uz to milzīgo atbalstu un līdzjušanu, kas ir Latvijas sabiedrībā, kas attiecās šo te traģēdiju un cilvēku ciešanām šeit Ukrainā, kad nu, būs arī turpmākās kravas, un tas viss būs ļoti noderīgi Ukrainas iedzīvotājiem, šeit Borodjankas iedzīvotājiem. Un jā, tā ir svarīga lieta. Un no otras puses, es esmu ļoti lepnis, kad Latvija, būdam neliela valsts pēc izmēra, bet nu, mēs tik daudz spējam tomēr palīdzēt cilvēkiem, reāli palīdzēt reālām lietām, kas ir vajadzīgas. Latvijas vēstniecība līdz ar daudzām citām ir tagad atgriezusies Kijevā pēc vairāk nedēļu pārtraukuma, kad Kijeva bija gandrīz aplenkta, bija kardarbība pie robežām. Tagad Kijevas apgabals ir atbrīvots, vēstniecības atgriežas, arī jūs esat atgriezies Kijevā. Varbūt jautājums gan personīgā, gan starptautiskās politikas plāksnē. Cik jums ir nozīmīgi pašam atgriezties Kijevā personīgi un Latvijas-Ukrainas attiecībā, cik tas ir politiski nozīmīgi? Personīgi es teikšu tā, ka tajā dienā, kad mēs evakuējāmies no Kijevas, es atceros, tur jau stāvēja Nacionālā gvarda, kas apsargā parasti vēstniecību Ukraiņu karavīri. Es atceros pēdējo teikumu, ko es viņam teicu. Es teicu, mēs drīz būsim apakaļ. Un tas ir bijis mērķis, visu laiku mērķi uzstādījums, visus šos te abas divas mēnešus. Tā kā man ir gandarījums, protams, būt atpakaļ Kijevā. Un politiski tas, protams, ir ļoti nozīmīgi, un Ukrainas valdība katrā ziņā priecājās redzēt diplomātas pārstāvniecības, vēstniecības, kas atgriežas. Nu, pat pirms pāris dienām bija paziņojums arī no Amerikas Savienoto Valstu valsts sekretāra, ka arī ASV vēstniecība drīzumā plāno atgriezties Kijevā, nozīmē jaunu vēstnieku. Nu, tā kā tā ir savā ziņā arī kaut kāda nu, normalitātes sajūtas atgriešana Ukrainas galvaspilsētā. Bet no politiskā darba koordinācijas darba ļoti nozīmīgs solis.
Vai tas ir arī signāls Krievijai, arī ņemot vairāk, ka kaujas austrumos un dienvidos turpinās? Un Kijeva, kā es saprotu, arī pilsētas vadība aicina cilvēkus vēl nesteigties ar atgriešanos. Jā, neapšaubām, tas ir nepārprotams signāls Krievijai par to, kurā pusē mēs visi stāvam un kas atbalsta Ukrainu un cik stingri atbalsta Ukrainu un kurā pusē ir viss šīs te simpātijas un kurš ir reālais noziedznieks šajā te karā. Vai cik jūsprāt ir reāli draudi, ka atkal var nākties evakuēties no Kijevas? Es gribētu tomēr ticēt, ka šie draudi ir attiecībā uz evakuāciju ir minimāli, bet, protams, kad ir jāņem vērā, ka jebkurš punkts Ukrainas teritorijā joprojām ir sasniedzams ar Krievijas raķetēm un, protams, kad mēģinājumi apšaudīt Kijevu, viņi var turpināties.